Re, viss ēters ir te! Mūsu raidījuma turpinājumā esam jums pietaupījuši īpašu stāstu par kādu mūzikas grupu, kurai Allaža tās vēstures laikā nekad nav pietrūcis brīvības gara, mīlestības. Allaža gan mainījušies šīs grupas sastāv, vadošie solisti, bet šis gars nekad nav gājis mazumā. Un, protams, stāsts ir par ļoti apaļu 40 gadu jubileju. Šogad aprit leģendārās rokgrupas Līvi 40 gadu jubileja. Bet kas ir viņu radītās mūzikas? Fenomens, ka tā patīk visām paaudzēm. Nav sabrucis mirušais ozols, kaut galotne nolausta sen, bet saknes zem zāles vēl sen. Līvi cauri un cauri protestējuši pret visu, kas viņam nepatīk. Tā kā, nu, tas ir rokmūzikas gars, kas ir Līvos un cilvēki. Cilvēki to ir uztvēruši nu, caur šīm dziesmām arī savu cīņu par brīvību, savu cīņu par iespēju teikt un runāt to, ko nedrīkst teikt. Nu, redz, es jau domāju, ka tas ir tāds dieva dots talants, nu, kas viņiem ir. Kāpēc? Es padomāju arī vienmēr, kad Līvi vienmēr rakstās dziesmas, atceros, kad nu, ne jau bērnībā, bet nu, jaunībā vai kaut kur es izdzirdēju, piemēram, Dieva dēls to dziesmu. Viņa pilnīgi zina tā aizkustināja sirdi. Viņš ir diezgan daudziem vārdiem, nu, vārdu autors. Un viņš vienmēr ir tik trāpīgi tā, nu viņš tā jūt, kas ar kuro notiek, kas tur ir virgu, kas tur ir brīzi vai kaut kas tā, viņš uzraksta to tekstu tik trāpīgi, nu vienreiz es varētu teikt, ka Guntars Račs arī ir Līvs vispār. Liepājas muzejā šobrīd ir apskatā Melits Patmalnietis veidotā izstāde par Līviem, kas dod ieskatu par grupu kopš tās pirmsākumiem. Es iedvesmojos tā izstādē, nu, domājot par to laiku, kā viņi tur gāja. Jānis ar daudz stāsti, tur kā agrāk bija tā Liepāja un kā tur tā metalurga un kā. Domā pēkšņi ienāca prātā, ka varbūt uztaisīt tur tā kā virtuvīti. Jo mēs zinām, ka vienmēr muziķiem ir gan runas, gan viss notiek virtuvē. Tur viņi arī nedaudz varbūt iedzer kaut ko, vienmēr strīdās un runājās. Es domāju, tur arī rodās tās dziesmas kaut kādā veidā. Tā ir nozīmīga daļa, virtuvīte, jā. Līvi ir, īsti Līvi ir sakašķējušies Līvi. Tas ir jau, tā ir leģenda, sāksim ar to. Tā nav atbilde varbūt šo tie konkrēto jautājumu, bet viņi vienmēr ir konfliktā ar kaut ko. Viņi savstarpēji konfliktā. Un tādā veidā viņiem arī dzim šī patiesība, jo tas jau ir no Ērika Ķiģeļa laikiem, kad viņi varēja pat nonākt līdz kautiņām, un viņi galvenais kāvās nevis par meitenēm, ko mēs parasti darījām, bet par dziesmām. Ja? Un iedomājies, ka nu, kādai jābūt tam dzenulim panākt, lai tā dziesma būtu tāda, nevis kaut kāda savādāka. Es to daru no sirds, un man ir palaimējies, ka man partneri arī vai nu es viņus iedvesoju, vai tas ir mums kopējais. Aurs mākons, kas tur veidojas apkārt, bet mums mani palaimējies ar partneriem. Mēs vienmēr daram no sirds visu. Katram no mums ir sava mīļākā Līvu dziesma, bet izvēlēties vislabāko ir teju neiespējami. Es domāju, ja Juri Palīto, kas ir Līvu dibinātāji, teiksim, tāpat vairogi, nu tā ir, nu, tā ir Līvu un Līvi, un tā ir dziesma, par daļu, kuras viņi ir dabūjuši ciest. Un kas viņiem ir devusi spēku un pārliecību, ka viņi dara pareizi. Un tad otrajā posmā es teiktu, nu, kur nu bez dzelzgriezē, ja? Dzelzgriezē, šī pasaule mums jāsagriež, dzelzgriezē. Man ļoti patīk dziesma Zelta sirds. Man viņa baigi, es varu pateikt, man tā grūti dziesmās baigi grūti. Es nevis baigi grūti, bet es baigi pie viņas piestāvēt visvairāk. Kā pie kuras izdziesmas. Daudz vairāk. Un man liekas, rezultāts tur arī ir superīgs. Vēl jau debesīs, vēja dziesmas skan, zelta mēnes cēl. Es domāju, ka roks tomēr nav miris, un tas, kas cilvēkiem, nu, ko var iedot tādu rokmūziku, kaut kas cits to nevar tā atraisīt tādu. Cilvēkos varbūt tāda drosma, kaut kāda, nu, tāda laimes sajūta, nu, tas ir kaut kas foršs.
Es domāju, jādodas Liepāja, un Liepāja ir nu, kolosāla pilsēta. Un pie reizes var apstīties izstādīt un aiziet uz tiem pūtvējiem, tas koncerts būs. Nu jā, un tā sajūta to Līvu un Liepājas garšu. Šīs un daudzas citas Līvu dziesmas visas dienas garumā varēs dzirdēt 27. augustā Liepājā, piedaloties neskaitāmiem mūziķiem un māksliniekiem.